Sarežģītā finansiālā situācijā nonākusi Jēkabpils reģionālā slimnīca, lai nepaliktu parādā piegādātājiem un spētu izmaksāt algas, tā jau šā gada sākumā paņēma aizņēmumu. Tagad nākas maksāt augstos kredītprocentus un gaidīt, kad valsts piešķirs solīto papildu finansējumu. Turpina Dinija Jemeļānova. Pagājušā gada beigās Jēkabpils reģionālā slimnīca ņēma aizņēmumu ikdienas izdevumu sekšanai 700 tūkstošu eiro apmērā. Apmēram šāda summa slimnīcas budžetā izpalika sakarā ar stacionāro pacientu skaita kritumu. Lai vienkārši šo te nosacīto caurumu budžetā kompensētu, protams, ka mēs izvēlējāmies ņemt aizņēmumu, jo nu, cits scenārijs būtu neizmaksāt atalgojumu, piemēram. Paliekot parādā valstī, mazāk palikuši parādā piegādātājiem. Un tomēr, līdzīgi kā Daugavpils reģionālajā slimnīcā, arī šeit naudas galu savilkšanai trūkst. Faktiski pastāvīgi gadu noslēgt būs sarežģīti. Tas nozīmē, ka mums ir nepieciešams papildus finansējums, finansējums iztrūkst. Lielākā izdevuma pozīcija ir tieši atlīdzības sadaļa. Tas nozīmē, ka arī šajā sadaļā vislielākā ekonomija ir panākama. Tas, protams, rada negatīvu mikroklimatu iestādē. Konkrētu atlaisto darbinieku skaitu valdes priekšsēdētājs neatklāja, bet tiesot ne vairāk kā 20 pārsvarā tehniskie darbinieki. Vienlaikus pārmaksāt nākas arī par darbinieku trūkumu. Tā kā trūkst, piemēram, traumatologu, esošajiem nākas maksāt dubultā par virsstundām. Un par to slimnīcā briest neapmierinātība, ne tikai no finansiālā aspekta. Strādājot virsstundas var saņemt vairāk, bet no otras puses jāsaprot, kas ir tajos svara kausos, ka tas ir brīvais laiks, tā ir atpūta, tā ir ģimene. Ir kaut kādi kolēģi, kuri pateikuši, nē, es nestrādāšu? Ziniet, arvien vairāk paliek. Es domāju, ka tas ir arī izdegšanas dēļ, pārstrādes, pārguruma dēļ. Vēl ambulatorās pārstrādes kompensēšanai slimnīca no valsts gaida 500 000 eiro. Tai būtu jānāk no jau iepriekš, nevis šonedēļ, valdībā piešķirtā papildus finansējuma veselības nozarei. Veselības ministrijā stāsta, ka ir informēti par Jēkabpils slimnīcas aizņēmumu, norādot, ka tas ir tās īpašnieku lēmums. Slimnīcas kapitāldaļu turētājs aizņēmumu sakarā arī galvotājs ir Jēkabpils novada pašvaldība. Pašvaldības parādsaistības nākamgad būs augušas līdz 17%, un tas ir radījis bažīgu finanšu ministriju. Dinija Jemeļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.